Re, viss ēters ir te! Sākta jauna kampaņa, lai atgādinātu autovadītājiem par drošu autovadīšanu ziemā un izmaiņām autoceļu uzturēšanā. Tas tāpēc, ka gaisa temperatūra arvien biežāk noslīd līdz nulei un laikapstākļi mēdz būt mainīgi. Līdz ar to autovadīšanā jābūt īpaši piesardzīgiem. Stāsts Dāvids Freidenfelds. Valsts akciju sabiedrība Latvijas valsts ceļi rīko kampaņu – ir ziema, rēķinies ar to. Vadītājiem tiek atgādināts – jāizvēlas ceļu stāvoklim atbilstīgs braukšanas ātrums. Šoziem gan vēl šoferis gaida būtiskas izmaiņas. Krietni samazināts to autoceļu skaits, kuriem tiks nodrošināta augstākā uzturēšanas klase. Tie ceļi, kur ir satiksme mazāka, kur mēs mazāk braucam, kur ir mazāk automašīnu, tur tā uzturēšanas klase būs zemāka. Tas nozīmē, ka tur ir ilgāks laiks pieļaujams līdz tam brīdim, kamēr tiks notīrīts sniegs. Tur nebūs šīta preventīvā kaisīšana no rītiem. Uzturēšanas klase samazināta 2700 km garumā reģionālajos ceļos un ap 450 km garumā uz vietējiem ceļiem. Ir mainījušies ministru kabineta noteikumi, kuri nosaka, kādā veidā Latvijā tiek uzturētas valsts ceļu tīkls. Piemēram, Pierīgā arī reģionāli un pat vietēji autoceļi ir ar asfalta segumu un ir ļoti noslogoti, tur ir intensīva satiksme, kas nozīmē, ka tur arī šī uzturēšanas klase ir augstāka. Latvijas autoceļu uzturētājs stāsta, ka ir gatavs ziemai. Krājumos ir 64 tonnas sāls un vairāk nekā 11 tonnas smilts un sāls maisījums. Taču aplidot var arī nesen kaisīti ceļi. Tāpēc Latvijas valsts ceļi aicina negaidīt 1. decembri, kad ziemas riepas ir obligātas, bet uzlikt tās jau tagad. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.